Every day lapa dzīve nepar nieku nedomāju. Every day lapa dzīve nepar nieku nedomāju. Nepieciešams iesniegt iestādē iesniegumu? Tev nekur nav jāiet. Iesniegumu, priekšlikumu vai jautājumu tagad vari nosūtīt jebkurā sev ērtā laikā un vietā, kur ir pieejams internets. Šos un vēl vairākus simtus citu noderīgu e-pakalpojumu atradīsi portālā www.latvija.lv.